Labi, no ziņojuma puses tas šobrīd ir viss. Šajā brīdī mēs varam vērt vaļā mūsu bībeles, un mēs kopīgi domāsim par 72. psalmu. Es viņu nolasīšu, un tad jau Roberts nāks viņu skaidrot mums. Lasījums no 72. psalma, kurš ir atrodams 605. lapusē šajās draudzes bībelēs. 605. lapas puse, 72. psalms. Salmana psalms. Dod Dievs ķēniņam tavu tiesu un tavu taisnību ķēniņa dēlam, lai taisnīgi tiesā tavu tautu un tavus nabagus pēc patiesības, lai nes kalni mieru tautai un pakalni, lai nes taisnību, lai taisni iztiesā tautas nabagos, lai pestī sērdiņus, lai satriec varmākas, lai dzīvo cik saule debesīs un kamēr mēnesis uz audžu audzēm, lai nolīst pār zāļu pļavām kā lietus gāzma, kas zemē urdz, lai taisnība uzzied viņa laikā, lai miers tik ilgi līdz mēnesis zūd, lai viņš pavēl no jūras līdz jūrai un no upes līdz zemes galiem, lai tūkstneša ļaudis liec ceļus tā priekšā, un viņa naidnieki laiza pīšļus, taršīšas un salu ķēniņi, lai nes meslus, šebas un sebas ķēniņi, lai dod veltes, lai rāpo tā priekšā visi ķēniņi, lai visas tautas viņam kalpo. Viņš sērdienu izpestī, kad tas brēc un cietēju, kam palīga nav. Viņš žēlo nabagu un sērdieņu dzīvību viņš glābi. No jūgu un spaidiem tos izpērk, to asinis viņam dārgas, viņš, lai dzīvo. Lai viņam nes šebas zeltu, lai vienmēr par viņu lūdz, augu dienu, lai viņu svētī, lai labība klāj zemi, lai kalnā tā šalts, kā Lebanona mežs, lai raža. Lai ļaudis no pilsētām spraucas kā zāle no zemes, lai mūžam pastāv viņa vārds, tik cik saule spīd, lai zied viņa vārds, viņā svētītas visas tautas, lai cildina viņu. Slavēts kungs, Dievs, Izraēla Dievs, kas vienīgais dara brīnums. Mūžam slavēts viņa godības vārds, viņa gods, lai piepilda visu zemi, patiesi, jā, patiesi, te beidzas Dāvida Jišaja dēla lūgšanas. Āmen. Tas ir Dieva vārds. It is my privilege today Tā ir mana privilēģija šodien to open up the book of Psalms kopīgi ar jums vērt vaļā psalmu grāmatu and to look at Psalm 72. un kopīgi apskatīt 72. psalmu. The Psalms were originally written as three books, a collection of Psalms in three different books. Sākotnēji psalmi tika sarakstīti kā 3 grāmatu kolekcija. And this summer we have looked at select Psalms from the second of the three books. Un šajā vasarā mēs esam skatījušies uz konkrētiem psalmiem no 2. psalmu grāmatas. And this is the final psalm of the second book. Un šis ir pēdējais 2. psalmu grāmatas psalms. And unlike any other time, I want to start with the last verse. Un nevis kā citās reizēs, es šoreiz gribu izņēmumu izdarīt, es vēlos sākt ar pēdējo pantu. And the last verse says, "This ends the prayers of David." Un pēdējais pants šajā psalmā saka, ka te beidzas Dāvida lūgšanas. The son of Jesse is dying. Isaja dēls mirst. The man that God says was a man after his own heart is at the end of his life. Vīrs, par kuru Dievs teica, ka viņš ir pēc Dieva prāta, tagad ir savas dzīves beigās. He has already had his son Solomon crowned as king. Viņa dēls Salamans jau ir kronēts kā ķēniņš. And this is the last recorded prayer that we have of David. Un šī ir pēdējā pierakstītā Dāvida lūgšana. And his prayer was for his son to be the king that God wanted for his people. Un Dāvida lūgšana ir, lai viņa dēls Salamans būtu tāds ķēniņš, kādu Dievs gribēja savai tautai.
David recognized that our children, his children, not just Solomon, but beyond Solomon, were the future of God's people. Dāvids saprata, ka viņa bērni, gan Salamans, gan arī Salamana bērni patiesībā ir Dieva tautas nākotne. It is important for us to bless our children like David did. Un tāpēc ir svarīgi arī mums svētīt savus bērnus, tāpat kā Dāvids to darīja. Our children are our legacy. Mūsu bērni ir mūsu mantojums. We should be teaching our children well. Mums būtu labi jāmāca savi bērni. We should be passing on what we have learned. Mums būtu jānodod mūsu bērniem to, ko mēs esam iemācījušies. They should know how we have been saved from our sins by Jesus. Mūsu bērniem ir jāzina to, kā mēs esam tikuši izglābti no mūsu grēkiem caur Jēzu. We should be shepherding our children and discipling them. Mums būtu jāgana un arī jādara par mācekļiem mūsu bērni. And like David, we should be praying for our children. Un tāpat kā Dāvidam, arī mums ir jālūdz par saviem bērniem. In the first section, it tells us that this is for his son Solomon. Šī psalma pirmajā sadaļā ir teikts, ka šī lūkšana ir par Dāvida dēlu Salamanu. David's desire was that the people of God would be well cared for. Dāvida vēlme bija tāda, lai par Dieva ļaudīm labi parūpējas. Part of a king's role, decisions for the people. Viena no ķēniņa lomām bija tā, ka viņam bija jāpieņem lēmumi par labu cilvēkiem, par labu tautai. To pass judgment on matters of state as well as matters of personal life. Viņam bija jāiztiesā jautājumi, kas attiecās gan uz valsts dzīvi, gan arī uz personisko dzīvi. We see this in Solomon's lives in many different ways. Šo patiesību mēs redzam Salamana dzīvē atspoguļojumos daudz dažādos veidos. And we are told, at least in the beginning, that he was wise beyond other men. Un vismaz sākumā Salamans bija gudrāks pār citiem cilvēkiem. This was not only for Solomon, but for all the kings that followed in the line of David. Un šis uzdevums bija dots ne tikai Salamanam, bet visiem ķēniņiem, kas sēdēja uz Dāvida troņa. God wanted kings for his people that would lead them graciously. Dievs vēlējās, lai viņa tautai būtu ķēniņi, kas žēlastībā un žēlsirdīgi vada viņa tautu. Now, history shows us that none of the kings of Israel did this. Un vēsture mums rāda to, ka neviens no Izraēla ķēniņiem patiesībā nepiepildīja šo uzdevumu. They all fell. Viņi visi krita. They all became possessed and obsessed with the power that they had and abused it. Viņi visi tika pārņemti ar varu, kas viņiem tika dota, un patiesībā ļaunprātīgi to izmantoja. The last time that I preached on Psalm 51. Pēdējo reizi, kad es sludināju par 51. psalmu. And it was a psalm where David was crying out for forgiveness for sins that he had done. Un tas bija psalms, kurā Dāvids sauca pēc piedošanas par grēkiem, ko viņš bija pastrādājis. Even David fell. Pat Dāvids krita. But in his heart, David knew that the people needed a king like God wanted. Bet savā sirdī Dāvids zināja to, ka cilvēkiem, Dieva tautai, bija vajadzīgs tāds ķēniņš, kādu Dievs gribēja. And so he prayed for his son to be that king. Un tā Dāvids lūdza par savu dēlu, lai viņa dēls būtu šāds Dievam tīkams ķēniņš. He prayed for the kings to come, that they would be that for the people. Un viņš arī lūdza par ķēniņiem, kas būs pēc viņa dēla Salamana, lai arī viņi būtu šādi labi Dievam tīkami ķēniņi. In verses 3 through 7, we see that the king will rule even with nature. No 3. līdz 7. pantam mēs redzam to, ka šis ķēniņš valdīs pat pār dabu. That nature will even honor the king. Ka daba patiesībā pagodinās šo ķēniņu.
that all will fear him. Visi bīsies šī ķēniņa. Though in the word fear it does not mean despair. Tā pašā laikā šis vārds bīties nenozīmē krist panikā, Because the king will defend the poor. jo šis ķēniņš aizsargās tos, kas ir nabagi un trūkumā. The king will deliver the needy. Ķēniņš izglābs tos, kuriem ir vajadzības. The king will crush the oppressor. Ķēniņš satrieks tos, kas apspiež. The king will rule as long as the moon shines. Ķēniņš valdīs tik ilgi, kamēr mēnesis debesīs spīd. The king will rule not only his people, but the earth. Ķēniņš valdīs ne tikai pār savu tautu, bet patiesībā pār visu zemi, Nature itself. pār dabu. In the days of the king that David prays for, righteousness will flourish and peace will abound. Šis ķēniņš, par kuru Dāvids lūdz, viņa dienās taisnība plauks un patiesība būs bagātīgā apmērā. As I said before, David was praying for a king for Israel, and we've seen that none of the kings fulfilled that. Mēs redzam to, ka Dāvids lūdz par šādu ķēniņu Izraēla tautai, un tā pašā laikā mēs redzam, ka neviens no Izraēla ķēniņiem nepiepildīja šo uzdevumu. Has there ever been a day when this earth has known perfect peace? Vai kādreiz ir bijusi tāda diena uz šīs pasaules, kad ir bijis perfekts miers? Has there ever been a king in any country that has ruled completely and forever? Vai kādreiz kādā no pasaules valstīm ir bijis ķēniņš, kurš valda pilnīgi un kura valdīšana ir nebeidzama? David was talking about more than just Solomon or his descendants. Dāvids šeit runāja par kādu, kurš ir lielāks par Salomanu un lielāks nekā viņa pēcnācēji. He was referring to someone else, but who? Viņš norādīja uz kādu citu, bet jautājums uz kuru? A few hundred years later, a man by the name of Daniel had a vision. Vairākus simtus gadus vēlāk kāds vīrs vārdā Daniels, viņam bija vīzija. It's recorded in Daniel chapter 7. Šī vīzija ir pierakstīta Daniela grāmatas 7. nodaļā. And in this vision, Daniel sees the Ancient of Days. Un šajā tā vīzijā Daniels redz That's before 13. Jā. Šajā vīzijā viņš viņš redz sirmgalu, viņš redz valdnieku. Okay, this was a man, a person who was older than everything. Daniels redzēja šo te personu, šo te cilvēku, kurš bija vecāks par jebko. And he sat on the throne. Un viņš sēdēja uz troņa. And everything around him gave him praise. Un visi tie, kas bija viņam apkārt, slavēja šo te personu. And then in verses 13 and 14, Un tad 7. nodaļas 13. un 14. pantā Daniel said, I saw in the night visions, and behold, with the clouds of heaven, there came one like a son of man. tur ir rakstīts, nakts parādībā es raugos un redzi, debesu mākoņos nāk itin kā cilvēka dēls. And he came before the Ancient of Days and was presented to him. Viņš pienāca pie sirmgalvja un nostājās tā priekšā. And to him was given dominion and glory and a kingdom. Viņam deva varu, valstību un godu. All peoples, all nations, all languages would serve him. Visi ļaudis, ciltis un tautas slavē viņu. His dominion is an everlasting dominion which shall never pass away. Viņa vara ir mūžīga, tā nebeigsies. And his kingdom is one that shall not be destroyed. Viņa valstība nav iznīdējama. This is the fulfillment of the prayer of David. Šis ir Dāvida lūgšanas piepildījums. So who is this one like a son of man? Kurš tad ir šis
kuru raksturo kā cilvēka dēlu. All through the Gospels, the 4 Gospels that we have, Jesus referred to himself as the Son of Man. Viscaur 4 evaņģēlijiem, kas mums ir pieejami Jaunajā derībā, Jēzus atsaucās uz sevi kā cilvēka dēlu. Jesus is that one standing before the Ancient of Days. Jēzus ir tas, kurš šajā vīzijā stāv sirmgalvi priekšā. Jesus is the one that is given the everlasting kingdom. Jēzus ir tas, kuram tiek dota mūžīga valstība. Jesus is given dominion. Jēzus ir tas, kuram tiek nodota valdīšana. Jesus is given glory. Jēzus ir tas, kuram tiek nodota godība. Jesus is given a kingdom made up of people of all nations and languages. Jēzum tiek dota valstība, kurā ir tauta, kas ir no visas pasaules tautām, kur ir visas iespējamās valodas. It is a kingdom that cannot be destroyed. Tā ir valstība, kuru nevar iznīcināt. And as the king, Jesus is given the authority to judge. Un kā ķēniņam Jēzum tiek dota autoritāte un vara tiesāt. David started off by saying, "Give judgment to the king." Dāvids iesāk savu lūgšanu, lūdzot, dodiet ķēniņam tiesu. He's asking the Father to give the authority to the king to judge. Dāvids lūdz tēvu, lai tēvs dotu ķēniņam varu tiesāt. And to judge rightly, correctly. Un tādu varu, kur ķēniņš tiesā pareizi, kur ķēniņš tiesā korekti. Now, in the first coming of Jesus, he told us that he did not come to judge. Kad Jēzus ieradās pirmo reizi uz šo pasauli, viņš teica, ka viņš nav nācis tiesāt. But he came to save. Viņš nāca glābt. He came to purchase his people from death. Viņš nāca, lai izpirktu savus ļaudis no nāves. Judgment will come at the second coming of Jesus, Tiesa nāks tajā brīdī, kad Jēzus nāks uz pasauli otru reizi. when all will be judged. Tajā dienā visi tiks tiesāti. But at his first coming, Jesus used phrases like, "Blessed are the poor in spirit." Ar savu pirmo atnākšanu Jēzus savā mācībā izmantoja šādus izteikumus: Svētīgi ir tie, kas garā nabagi. Blessed are those who hunger for righteousness. Svētīgi ir tie, kas ir izsalkuši pēc taisnības. Blessed are those who are merciful. Svētīgi ir tie, kas ir žēlsirdīgi. Blessed are the peacemakers. Svētīgi ir tie, kas ir miera nesēji. This sounds a lot like the king in David's prayer. Tas izklausās ļoti līdzīgi tam ķēniņam, kas tiek aprakstīts Dāvida lūgšanā. And what about the kingdom? Ko mēs varam teikt par valstību? His kingdom will be the whole earth. Viņa valstība patiesībā ietvers visu zemi. According to what Daniel saw, his kingdom will include everybody. Saskaņā ar to, ko Daniels redzēja, šī ķēniņa valstība ietvers sevi visus cilvēkus. In verses 8 through 11, we see the description of the kingdom that David prays for this king. 72. psalma 8. līdz 11. pantā mēs redzam šo valstību, par kuru lūdz Dāvids. Everyone will acknowledge his rules, even the leaders. Atzīst viņu. Every knee will bow, Visi ceļi lieksies, and the king will bring deliverance. un ķēniņš atnesīs glābšanu. He will bless his people, Viņš svētīs savus ļaudis, and he will be blessed by his people. un savukārt viņa ļaudis svētīs viņu. We saw in Jesus' life many times that he blessed those that believed in him. Jēzus dzīvē mēs vairāk reizes esam redzējuši to, ka viņš svētī tos, kuri ticēja viņam. And when we sing our praises to him, as we've done this morning, we bless him. Un tajā brīdī, kad mēs dziedam slavu Jēzum, kā mēs esam to darījuši šodien, tad mēs patiesībā svētījam, pagodinam Jēzu. But David tells us
that even nature itself will bless him. Bet Dāvids saka arī to, ka pati daba teiks, slavēs šo ķēniņu. Even nature will serve him. Pat daba kalpos šim ķēniņam. In Genesis chapter 3, when man fell, it brought a curse on the earth. Pirmajā Mūzes grāmatā, 3. nodaļā, mēs lasām par cilvēka krišanu, un kad cilvēks krita, tad tas ienes pasaulē lāstu pār visu zemi. Our sin has changed what God created initially. Mūsu grēks ir mainījis to, ko Dievs sākotnēji radīja. And nature waits, we're told, for the new king. Un Bībelē ir teikts tas, ka patiesībā daba gaida uz šī ķēniņa atgriešanos. And Jesus will reign forever. Un Jēzus valdīs mūžīgi. Yes, today we live in the present. Jā, tā ir taisnība. Mēs dzīvojam šodien tagadnē. We live in the today. Mēs dzīvojam šodienas dzīvi. But we have the bright hope of a future with the King. Bet mums ir šī spožā cerība par nākotni, ko mēs pavadīsim kopā ar ķēniņu. Again, this is David's final prayer. Un atkal vēlos uzsvērt, ka šī ir Dāvida pēdējā lūkšana. And he ends his prayer by praising God. Un viņš noslēdz savu lūkšanu slavējot Dievu. He said, "Blessed be his glorious name forever." Viņš teica šajā psalmā, lai slavēts Dieva vārds mūžīgi. And may the whole earth be filled with his glory. Viņa gods, lai piepilda visu zemi. This was David's prayer for his son Solomon. Šī bija Dāvida lūkšana par viņa dēlu Salamanu. It was his prayer for all the kings that would follow Solomon. Un šī patiesībā bija lūkšana arī par visiem citiem ķēniņiem, kas nāca pēc Salamana. And in reality, it was a prayer for God's people to have the king that God wanted. Un patiesībā tā bija lūkšana par Dieva ķēniņu, kuru Dievs vēlējās likt savai tautai. And as God's people, it was David's prayer for us. Un šī patiesībā arī bija Dāvida lūkšana par mums, jo arī mēs esam Dieva ļaudis. And like David, we can end by praising God and blessing him. Un līdzīgi Dāvidam mēs varam noslēgt šo psalmu slavējot Dievu un teicot viņu. And like David, at the very end, we can say amen and amen. Un kā Dāvids mēs varam arī beigās teikt amen un amen.